Tātad pura Baltijas Burno Challenge ir riepu kūpināšanas sacensības, kur galvenais mērķis ir darīt mazāk sūtus uz ielām, bet darīt to kopā ar mums, iepriecinot tūkstošiem skatītājus pasākumā un desmitiem tūkstošu YouTube'ā. Un pats foršākais to var darīt jebkurš. Tas nav nemaz tik sarežģīti. Tev jābūt kaut cik jaudīgai tačkai, jābūt iztēlei par kādu šova elementu, lai pārsteigt skatītājus un žūriju un aidā. Nav jābūt miljonāri. Lai šo atļautos, mani uzrunāja. Un kūpošs riepas patīk visiem, nu, izņemot Gretai. Es saprotu, ka to īsto sajūtu parādīt šajā video es tev nevarēšu, nu, tev pašam jāatbrauc kaut reiz, un tas ir jāpiedzīvo, bet šogad mēs uzspridzinājām lidlauku burtiski ar Timrota golfa motoru. Te apakšā bija ļoti smags darbs, lai to visu dabūtu gatavu, nevarat iedomāties īstenībā, kāds čakers ir uzrīkot pasākumu, kas ir legāls un drošs. Piedomājam, lai būtu šogad vairāk tolets, gan ēdinātāji, gan atrakcijas visām paudzēm. Kur īpaši grib pateikt paldies mūsu draugiem Sailu un Riepām, kas ļoti nopietni piegāja šai lietai un sarīkoja gan uzdevums, gan dāvanas skatītājiem, gan atbrauc mūsu draugi no Milwaukee, Blue Shock Race, BTA apdrošināšanas un tā tālāk. Tas viss šogad bija ļoti nopietni. Kā arī pūr Baltiks eksotiskais parks, nu vot tik jaudīgs viņš bija pirmo reizi ar ne mazāk iespaidīgu žūriju un balvām. Un, protams, tas, ko viss gaidīja, kārtīgs riepu kūpināšanas sacensības. Es tev parādīšu, kā mums gāja sasmērētās desmaizītes un melno teju un laižam riepu kūpināšanas tusiņā, bet tagad ātrs vārds mūsu sērijas atbalstītājiem. Iedomājamies, tu esi tagad nolēmis nopirkt elektrisku auto, Teslu un ieraukšā tas sludinājumu, tu domā, visā būs kārtībā. Tas jau nav bēms, viņš jau gan jau nav sists. Un šeit pieslēdzās mūsu atbalstītājs un draugs, kā ar vertikāli, viss, kas tev ir jādara no šī sludinājuma, jāpaņem šis tevī numurs un jāiekopē kā ar vertikāli saitā. Sakiet, vai jūs pārbaudīt automašīnas vēsturi pirms pirkt auto? Nē. Un šajā gadījumā mēs redzam, ka tačka nav zagta, nav izmantot kā taks, nobraukums ir īstais un problēmas ar papīriem arī nav. Bet mēs redzam, ka tačka ir bijusi sista un diezgan normāli. Ir bijuši arī izšaut airbag un tā tālāk. Nu, protams, ir forši zināt, ja tu tādu nav tērē tačkai, ko tu tur galā pēc. Ja tu esi noskatījis automašīnu, tad noteikti pirms pēc pārbauda automašīnas vēsturi, aprakstā atstāšu linku, kur uzspiežotu ties pie labas atlaidītes, bet tagad atpakaļ pie video. Tā, dāmas un kungi, pirms mēs lecam pūru Baltiks Burno Challenge'ā un es savu ārkārtumu gāju pasākumā, mums radās viena problēma pirms tam. Varbūt jūs atceraties tā dildo izaicinājumu, kur visiem dalībniekiem ar tačkas aizmuguri ir jātrāp par milzīgu dildo. Un tas jau ir tāds kultūrā iegājis pasākums un katru gadu mēs to darām un šogad mēs to nevaram izdarīt, jo vienkārši dildo nozaga. Un nezinu, kur viņš ir palicis ar visu statīju, visu kaut kur kādam to visu vajadzēja vēl vairāk nekā mums. Un tad mēs domājam, kā to visu atrisināt un domājam, ko varētu citu uzlikt un tā tālāk, jo tas ir milzīgs dildo un tāda īsti, nu, baigi rēt kaut kur var dabūt. Laima uzrakstīja sexy style, izstāstīja savu sāpu un viņi piekrita iedot vēl vienu milzīgo dildo. Re, ko viņš mums ir ietīts. Mēs brauksim iepriecināt Garo, jo viņš piekrita uztaisīt mums jaunu stēnu, tā ka brauksim pie viņa. Es ceru, ka nebūs lietas pasākuma dienā, jo šitās rītīgi iesūk. Iečikojot mans telefons, re, kur viss tas dildo. Viņa pat te ir uzrakstīts Play Safe. Jā, darīšana šitādas te lietas grāztīt. Lūdzu. Griezdīs. Tagad, ja klienti atnāks, viņam radīsies jautājumi. Iesvedīšu kaut kur čūnī. Garais ir izdomājis to, ko jūs pēc brīža redzēsiet Burno Challenge'ā. Kā burnots, mašīnas pīdzināšana tā tālāk, kad ir viens motors jānokāja līdz galam. Pastāsti, ko tu esi uztaisījis. Kādreiz, nezinu, bruņinieku laikos vai kā tur dedzināja ragans, pilsētas laukumā spīdzināja cilvēks un tādas lietas. Nu, mūsdienās mēs to nevaram atļauties, diemžēl. Pagaid, kā tas bija? Kas tev ir garais? Dažs labs būtu pelnījis, jā. Tam dēļ, ka mums ir dzelzs, kuram ir asins, eļa. Nu, protams, diezgan viņš būs izslāps, jo nebūs nekāds šķidrums iekšā. Nu, izņemot eļu, jo savādāk viņš ir nosprāks ļoti ātri. Nu, un
degviela iekšā, šķiļam, un viņam pat īstenībā nav tāda opcija, kad viņš uzsils vai kā, viņš uzreiz saka ručkā, redlainā, dā, un nu, tad nu, redzēsim, cik viņš ilgi dzīvos. Nu. No kuras novēlētā tečkā mēs šito izrāvām ārā? To, ko, man liekas, Timrots gāzi, jā, golfs. Timrot? Rekur, tas ir, kas ir palicis, tas ir palicis no tavu golfa vecīti, sorry. Kā tu panāci to visu, ko mēs tu liņās arī bišķiņu vēlāk redzēsim video, tā kā tu pieli kaut kādas vadus, ka viņš vienkārši aidlājiet? Nu, kā, nu, reku, visu vadību, kompis ir te, spūles ir te, nu, viss, kas ir vajadzīgs, un, nu, vienīgais ingredients, o, benzīns, jā, un, nu, to laižam iekšā un uzmetam akumulātoru. Es viņu palaidīšu, tad es skrienu projām un viss notiekās. Cik droši šitais pasākums ir? Pa ātavas prādzienu mēs nerunājam un, kas saka, ja tur 10 metri robežās plus mīnus cilvēki stāv, es neredzu problēmas. Viss mums te sākās jau no agra rīta, kad eksotiskais parks ieradās gan riepu kūpinātāji un visi bija gatavi galvenajam startam. Kur īstenībā tas līmenis šīm sacensībām ir audzis ar katru gadu un dalībnieki iet līdz galam. Arī ar laika prognozes mums paveicās un cilvēki sāk ierasties īstenībā, nākotnē brauciet vēl agrāk, jo drīz būs sastrēgumi. Kā jau katru gadu paralēli notiek pilsētas ikars svētki priekulē, kas ir tāds bonuss visam šim pasākumam. Un tā arī viss sākās ar svētku gājienu, kur arī mēs bijām daļa no tā un te gan drīz ieberzāmies traknā sodā no policijas. Evu daicā, ka mēs pirmo reizi uz publiskajiem ceļiem izbrauksim ar kaut ko tādu, ko var iesaisties cietumā. Mēs neesam uz publiskajiem ceļiem, šis ceļš ir noslēgts. Klausies, vienīgā lieta, ko es aizmirstu to pateikt, es šito daļu nesaskaņoju, nē, nopietni. Akal tu mani pamedzam riteņiem? Nē, es tiešām, nu, man nebija laika vienkārši. Ok, es izslēgšu tad dārām ir galgs. Nē, nē, ieslēgšu. Nē, pēc tam braucienu nē. Neslēgšu. Slēdz iekšā. Nē. Ko tu nomīgs tagad? Tu mani sabaidīji. Ja mēs redzam īsti policiju, tad labāk mūkam. Man nedeg tās migālks tagad, vai ne? Nezinam. Tas ir tas būs, jā. Tā bija īsti policija, Daini. Tikko pateicis, ka Dānim p***s vienkārši tu līdās būs jāiet cietumā. Brauksim parādē ar tikko izceptu vannu. Šis būs tā kā pirmais demo. Ja jūs redzējāt vannas video, tad īstenībā šī pirmā reize, kad mēs viņu pamēģināsim. Davai sašņorē kādā ātri. Neko to čoka aizmurē. Viņš nesapratīs. Davai pamēģinām uz pārsteigumu paņem. Davai, ejam. Ejam, davai. Ej, beidz. Davai, viņam nav salauzt roku. Viņam sāp. Jā, nu kā tev pasākums šobrīd? Pagaidām jau ļoti labi, tad cerīgs. Daudz cilvēku, visi poši. Vai var redzēt īstenībā no pagājušā gada, kā šogad īstenībā ir nu, attīstījies viss tas? Nu, pēc vai ne? Pēc vispār pasaudzēs, kas notiek lidlaukā. Nu, jā, jā, viss tāds baigi organizēts, viss. Nu, foršs, liekas, ka būs labi. Paldies tev arī, kad es šodien šeit. Paldies tev, ka es tā esmu. Tātad pirmās iesveitības vannai parādē. Pasīsies, kā ir. Neesam testējuši kopš tiem testiem, kas bija kaut kādas sērijas apakaļ YouTube'ā. Ļoti sen neesam braucis, viņi būs interesanti. Tad mums ir vairāk bremzes. Visi četri bremzējās un noraujot hidru, tad bremzējās tikai aizmugure. Tā kā varbūt mēģināsim arī varbūt kaut kur iemest mazliet. Svētku gājiena atmosfēra te priekulē ir fantastiska. Tik daudz smaidīgi cilvēki, foršas emocijas un izskatās, ka visiem arī patīk mana vanna. Starp citu, šī bija pirmā reize, kad publiski vanna pabeigta parādījās uz ceļa. Arī tantēm patika. Viss ar labu enerģiju, mēs līdz normāli šausim. Paskatieties, man ir divi dēli YouTuberi. Shoutouts Ravim! Braķkas! Evo Rolī! Kad būs kalibrs? Neaizmirsīsim arī organizatori, ja? Ansambles arī ierodies. Oh!
Pilsētā, kurā galvenā sacensības mums sākās ar kūpinātāju parādi. Tam mums ir tāda jauna tradīcija un gribam iedot maksimāli daudz respektu punktus dalībniekiem, jo viņi ir gatavi atbraukt pie mums kārtīgi pamocīt savus tačkus un uztaisīt kārtīgu šovu. Šie dalībnieki vien ir pelnījuši, lai saspiešu to laiku šim video, jo viņi parādīs kārtīgu šovu. Gaisā spriedze jau sāk veidoties. Skaidrs, ka šovs ir šovs, bet uzvarēt grib visi. Īpaši jau tad, kad uzvarētāji kaus ir viena no iespaidīgākajiem, kādu redzēt Latvijā. Nē, nopietni, mums šis te Džeks Haralds, atstāšu arī viņa kontakts aprakstā, viņu uzrunāja mūsu pasākumu ideju un jau otro gadu pēc kārtas viņš ļoti smagi strādā pie top 3 balvām. Un arī šogad ir ielicis milzīgu darbu, lai rezultāts būtu šāds. Mašīnas uz zemes kūk Kārmītā, kur daudz atrodas pēc cienas guļas Virkļas dod pāris pasīvā aktīvas darbības Veikas nelegāls, visiem mati plīvo brīvībā Kā renegāda mūna Deģers tūs, jo esmu deģerāts Deģers kūt, jo enerģijas daudz tā diezgan iegrāt Kaus aplīst uz šķils, liekam šķilā Kulgam pie bizonā var tikai vienreiz iegrāt No virsotas uz leju rauj Tumšu sejas, līmā karā neviens neapskauj A kur tu padarīsi mani pacanam Vitekli, kurā izpatījusies ir gāze vārdā tvans Slāpi sērkociņi palīdz, kad ir gan Vitas rojas prādzienu, kurš nepatikās man Tas nebija fan, jo lielākoties lietas grūzās tika plētu man Jo ir jau gan, te nu būs jāno pēc šo pando man Jēboj Es neizpuldīšu sīkumos, bet šīs balvas ir tapušas ar sviedriem un asinīm. Un te, Harald, tev liela cieņa. Katrs no dalībniekiem noteikti gribēs šādu te balvu aizvest mājās. Un trim no šīs dienas varoņiem tāda iespēja būs. Bet sākumā mēs žūrī mazliet ietīsim. Mūsu žūrijas locekļi Normunds Švābe, Jānis Tauklis un Roberts Vītuls! Fantastiski! Jau nu rekurē mūsu žūri, Jānis Tauklis un Normunds Švābe. Trakie džeki, kas vienmēr izceļ kausus. Mēs šoreiz negribējām, lai viņi tā atkal vīnēja, tāpēc lai būtu tādā žūrī, kur cilvēki paši to ir darījuši jau diezgan daudz. Nu, es sapratu, lai nav visi, ka mēs tad čomi esam un brauc visu laiku. Nu tā, lai ir mazliet neitrālāks tas viss pasākums, ne? Atvaļinājumu paņēmām. Kā jūs jūtās?
ļoti labi. Ideāla diena, baigi paveicās laikapstākļiem. Tā kā cilvēki ir daudz. Interesanti būt otrā pusē. Nevis taisīt bezpridzēlu, bet pieskatīt un novērtēt bezpridzēlu. Interesanti, šis būs labi. Tagad brauks kūpināt top 14 tačkas. Dalībnieki brauks trasē pa diviem, un viens no viņiem tiks tālāk finālā, bet viens izstāsies. Lai būtu jautrāk, viens no septiņiem dalībniekiem, kuriem nepaveiksies, būs iespēja atgriezties. Kā? Nu, tos tev pēc brīža izstāstīšu. Tagad ir laiks kārtīgi pacept desiņas. Kas no būtu domājis, ka Garais izstāsies jau pusfinālā? Viņš pēdējās visas naktis skrovēja motoru, pa nakti, divos naktī testēja viņu, un tagad pusfinālā viņam uzsprāk, un tiks 46. Tas bija nereāls pavērsiens šitā visā dramatikā. Garais, man ļoti žēl, bet no otrās puses man ļoti liels prieks, ka tu tiki tik tālu, cik tu ar visu, kas tev notikās. Mēs pirms pāris dienām satikāmies, viņš bija tik uzvilcies un cīnījās ar to motoru, viņam viss tur šķīda ārā. Varbūt var kaut kādas pārsteigumus izstāstīt, kā tev tas viss tas pasākums ar motoru bija? Nu, katrā ziņā grūti, un tas, kas notikās šodien, tas ir vēl grūtāk. Bet nu tā ir tehnika, neko nevar paredzēt. Sākās ar to, kad es Džonijs man pirmdien pateica, jau Garais, ko tu tik vēsts? Tev mašīna ir gatava, saka, kas man pa problēmā? Kā brauc? Nu, trešdien nolikt dzinēji, tad sāk meklēt, nu, neko, atrad vien dzinēji, beigts, sāk bimbāt, nu, viss dirsā, nebraukšu un tā tālāk. Nākošu rītā pamodos karsta doma, kad jākal jāmeklē dzinējis. No rīta atrad dzinēji un vienos pa nakti bija gatavs, bet, nu, nepārbaudīt tehniku, neko nevar darīt. Kas beidzās? Ir tāds aizdoms, ka kaut kāds klants vai virzuls ir izšķīts, nu, tas ir katastrofāli, tā kā. Bet šodien būs vēl viens dzinējis, kuram būs iespējas izpausties. Es nepa ko baigi nebēdāju. Jā, Garais mums ir sagatavojis vēl vienu motoru, kur mēs iznīcināsim visu kopā jau pēc maz brīžu, ne? Jā. Tiešām respekt tev, ka tu tiki šeit un nepadevies un mals līdz galam, ne? Show must go on. Tāji, turās, tāji. Tātad 39. Pret cīnīsies pret 46. Malno. Zegus Malis atbrauc un uzreiz tiek finālā. Viņa pretinieks šoreiz izrādījās ļoti, ļoti vājuši, diemžēl, vai ne? Zegus, jūs taisījā finālu pusfinālā, un tad finālā būs superfināls. Edgaram un arī rezervs daļas tiek uzlasītas. Fantastisks brauciens Edgara izpildījumā. Kā pasākums? Nu, pilns eju vienkārši ar iepu, un tur tā bija vienkārši crazy. Es nevaru sagaidīt turpinājumu. Zilie dūmi no kukubembi, man vienkārši nebija ko elpot. Es skrēju prom, man likās, ka vispār neko nevaru redzēt. Bija crazy. Ka tev mašīnas patīk? Jā. Nu, un BMW vai Audi? BMW. BMW! 2, 1, šaujam vaļā! Tas patīk īstenībā. Tas arī labi īstenībā. Labs. Jā, dormi
tas uguns, kurš vēl greizi. Vēzī bija reāli krūti. Reāli krūti bija ļoti labi. Jā. Tev vēl ir iespēja atgriezties. Labi. Tev būs bloša kāja. Balsku vēl nevar pašaut. Jā, sēd? Balsku vēl nevar pašaut. Nē, tev ir jābrauc. Cēram tev redzēt apakaļ. Jā, super. No kuriens tu esi? No Tukuma. No Tukuma? Jā. Un kā tev, kā pasākums? Ļoti labs. Nu, tā kā, kas tev vislabāk šeit varīgi? Burnout challenge pot. Ka visi mēģina nīcināt mašīnas ārā? Jā. Un kurš bija favorīts tev no tagad, kas finālā brauks? Kurš tev favorīts? Tas, kas bija ar to, ar to 46, tas... Sarkans, Raivis. Jā, Raivis ar 46, jā, ideāli. Runā, ka viņš laikam raķetes šaus ārā finālā. Tad tu bļaus pa viņu? Jā. Nu, parādi, kā būs, pieņemsim. Raivis tagad brauc, kā ko darīs? Tu esi labākais. Doj, jā, skaļāk. Doj. Tu esi labākais! Doj. Tu esi labākais! Jā, Raivis vinēja. Viss kārtībā. Jā. Super. Bilde? Tā, rekrums no Rīgas arī ir atbraukuši cilvēki. Kā patīk pasākums? Labi. Labi. Nav komentu. Labi. Reģistrācijas numuru zīmes. Policijas kungs, varat kaut ko? Es domāju, viņam ir 15 dienas. Jā, pūšāt puika. Jā, varbūt izskatās, ka tur Džeks uz savu roku iebrauc uzkūpināt, bet mēs to bijām izdomājuši kā šova elementu, un tas nostrādāja labāk, kā bija domāts. Starp citu, šis ir ļoti īpašs BMW X5 projekts no HGK darbnīcas, no Džekiem, kas būvē pasaulē labākās drifta tačkas. Pats HGK inženieris Kāris to uzbūvēja kā savs svētdienas auto. Un noteikti ir netipiskākais X5 pasaulē, ne tikai tāpēc, ka var tīt saules, bet ir ļoti daudz sarežģītas modifikācijas, kur īstenībā, ja tuvā nākotnē manā Patreonā redzēsiet jaunas garāžnieku sērijas, un šis būs pirmais auto, ko sīkāk apskatīsim. Tāpēc noteikti nenokavē šo un cits video un pievienojas manam Patreonam. Ar piedziņu ir gani problēmas ar rokas premzi. Te, sēž uz Speak only English? English. How do you like the party? It was really fun. Do you like cars? Yeah. Which car is better, BMW or Audi? BMW. Maybe what's the best thing what you like here? The show. What? The show. The show, yeah, right? The burnout, right? Yeah. All right, thank you. Thank you. Yeah. Un mums ir Ziemeļa Norvēģija šeit. Kā tev godāt? Nu, Everts. Everts. Un veicīt, pagā, kā tu šeit atbrauc vispār?
Tā ir mašīna. Ar mašīnu no Norvēģijas? Jā, 2000 km braucu. Pagu uz pasākumu? Īsāk, jā, būs labāk. Kā tev patīk pasākums? Afigēni. Baigi labais. Baigi forši, noteikti šitā ir pirmā reize, bet noteikti nebūs pēdējā arī. Brauksiet vēl? Jā, protams. Un ko jūs varat pateikt tiem, kas neatbrauc? Jābrauc. Obligāti jābrauc, jums nepaveicās. Kā tev sauc un ar kādu taču tu esi atbraucis? Sauc Jānis, tā ir RX 7, 79. Gadā ar 1.0 rotoru motoru. Viņai ir kaut kādas 105 zirgi, laikam, stokā. Bet Paga, vēl... cik? 105, laikam. Un tu izspied diezgan nesūdīgi īstībā. Nesūdīgi, priekš tāda verķa, jā. Tu vienā brīdī atmeties, jo tu saprati, ka tev motors sāk. Man sāka kaut kādas lampiņas bišķi parādīties un zin, kā bišķīt žēl to. Nē, es tieši domāju, nav to vērts, ka šāda tačka ir vienīgā Baltijā, tā, ja? Jā, un tā ir Road Legal, viņai ir tehniska apskate, tā kā viss kārtībā. No šogad neizies, bet tas bija vairāk šitas tāds prikals. Ļoti labs, jā. Arī viss šitais oriģināls ir, ja? Spoileris, nē, viņi ir būvēti tā kā Daytonai 79. Gadā. Daytonā notika 24 stundu sacīkstes un tur piedalījās divas Mazdas, jā, un šī ir tā kā replika taisīta ar to DuckTale un ar arkām. Viņas šādas nenāk oriģināli. Iespaidīgi. Kāda ir tirgus vērtība šādai tačkai šobrīd Eiropā? Ja grūti, man grūti pateikt īstenībā, jo es nevaru, man nav ar ko salīdzināt. Pirmkārt, Baltijā neviena tāda nav un es tur Vācijā kaut ko paskatījos, tur tas cenu diapazons ir baigi laikā tur no 2 līdz 20, tā kā es nesaprotu. Blosēl tev tas kits ir, vai ne? Es tiešām, jā. Ja kāds grib, drieši var kādu izteikt piedāvājumu. Jā, pilnīgi, jā. Nu, droši, jā, kāpēc ne. Sijā keramets iepērkam un pārstrādājam auto katalizatorus, super cenas. Mēs pārdodam jaunus. Ja es te bišķi apskrūvēju, mēs te patvaram. Jā, ja šitam starp citu, ja kādam liekas, ir droši var piedāvāt. Es domāju, tu līd kādam jūs liekas. Zem kapot.lv, Džeki, arī īstamā, ka mēs žurītim paņēmām koils. Tu šodien normāli šo uztaisīji? Jū, bišķi viņi sanāca uzkurināt riepu. Kas aizgāja mīnusā? Mīnusā aizgāja viens disks un uzlika arkai. Kā vispār pasākums? Super, ļoti forši. Paldies, ka paņēmāt mani kā braucēju. Ļoti patīk piedalīties, žēl, ka netikām tālāk, bet nu... Ir jau nākošais gads. Klausies, kā biznesā vispār iet? Super, ļoti forša atsaucība. Tā kā es esmu pats drift braucējis, daudz atbalsta, tad ir tā, ka es pats braucu driftā. Cilvēkiem patīk, man patīk un forši ir atbalstīt citus. Foršs saturveidotājs kā Roberts, forši šādos pasākumos ir atrasties. Tā kā sanāk, ka tu bizīt uztaisīt tā arī, lai varētu mazliet nosekt to nenormāli dārgo sportu, ko savs pa driftu, ja? Bija jau tā, ka ļoti grūti savilkt galvas kopā un tas drifts ir ļoti dārgs un tāpēc izdomāju sākt kaut ko tirgoties. Un tādā veidā pats sevi atbalstīt. Super, malicis, forši. Jā. Tiekamies arī nākamgad, ja? Jā, jā. Obligāti. Ja pagājuši ir likās, ka grūti ir uzfilmēt priekš jums tādu video, tad šogad paskatieties, cik ir daudz cilvēku. Viss lidlauks ir vienkārši pilns ar cilvēkiem. Milzīgs paldies katram, kas te ir atbraucis. Un
ir klāt visā šajā te pasākumā. Grantan Racing Team jaunākais un pēdējais biedrs, laikam tā sanāk, Uldis. Ja jūs atcerties, tas ir tas, kas vienmēr salauž savu Audi, vai ne? Ne, jau vienmēr. A, tev vajadzēja burnoutā piedalīties? Tad es viņu salauzu. Bet Čieks mums ļoti palīdzēja arī ar loģistiku, tur ar busu aizved, visu kaut ko. Un ir vēl ļoti, ļoti daudz cilvēku palīdzēja, kas pieslēdzās, lai viss te notiktos. Un kā tev no pagājušā gada šogad šeit viss? Pagājušā gada bija likās, ka ir super. Nu, tad šogad vispār super kolosāli. Tā latiņa ir katru gadu ceļās vien augstāk. Un uztrauc šīs pasākums, jo zāne jau jūdzās. Tad jautājums, kas būs nākošajā gadā? Ko gaidīt nākošajā gadā? Nezinu, man liekas, kaut kas pozitīvs tev uz... Jā. Reāli krūti. Ejam, davai. Super, paldies tev arī, ka palīdzi. Ko tu var pateikt tiem, kas varbūt nākamgad grib atbraukt? Obligāti jābrauc. No jebkur Latvijas gala jābrauc. Kas tev varbūt no dalībniekiem tā iekrita acīs? Uz 38 būtu, tas gan bija 620 zirgspēku, man liekas, būtu. Ā, tas pēdējais, tas ir vietējais no Priekuls, ja? Jā. Un tev patīk tas Volvo? Jā, tik bombīgs vienkārši. Te jūs viņi tagad uz finālu rītīgi tev tu atbalstīs 36 un tu Volvo, ja? Jā, noteikti. Bet jums būs rītīgi jābļauj. Viskaļā. Izmēģināsim, kā tas būs. Davai, tā, tu tad pa Volvo pasīsimies, kā tu atbalstīsi Volvo. Davai, 3, 2, 1. Un 36. Jā, 36. vinnēja. Un kurš tavs favorīts? Nu, vietējais, protams. Nu, viņš jau... Tas ir 36? Jā. Tas bija traks, ne? Jā. Bļaus pa viņu finālā? Protams. Parādi. Jā! O, to es saprotu, jā. Es īstumā sapratu tikko, ka mums vajag vairāk ēdinātājs, lai cilvēkiem nav jāstāv tik garās rindās. Klausies, regums Džekiņš no Cēsīm, baigi tālis atbraucis, ne? Jā, ar visu ģimeni. Ar visu ģimeni, un kā jums tusiņš? Viss kārtībā. Pirmo reizi, jā. Pirmo reizi patīk? Jā, ļoti. Brauks vēl? Jā. Ideāli, paldies tev. Super. Reku, man sudrap 46. klausies. Tā jau noteikti nav, bet tā izliksimies, ka tā ir. Čau! Kā? No kurienes jūs esat atbraukurs? Pusdienas gaida. Pusdienas? Zupuzvāri. Zupuzvāri. Kā pasākums? Oi! Traki. Jā, tad tiem, kas vēl nezina, Zāne ir tas cilvēks, bez kur vispār te nekas nenotiktu. Viņas pleciem ir viss šis tā smagais pasākums. Un arī tu. Saka. Un arī, ko? Tu arī tagad esi uz maniem pleciem. Un arī es tagad esmu uz viņas pleciem. Un klausies, bija gaidījusi, ka būs tik daudz cilvēku? Nē. Nē, nu jā un nē. Jo, man liekas, tas, kas te notiek, šis ir reāls festivāls šobrīd. Jā, es domāju, ka mēs varēsim augt vēl tālāk un vēl lielāki. Jā, stage būs lielāks ar grupām un tā tālāk. Es nezinu, tas šis pasākums sāk izaugt. Varbūt izaugsim tribīnēm. Jā, varbūt mums būs kaut kā tribīns. Reku, mums ir apsardze tā, lai būtu viss kārtībā, jo nu, tie BMWs tev viss tādi atsaldēti ir, vai ne? Es tā nedomāju. Man pirmā mašīna bija BMW. Džek, paldies, ka jūs te esat. Un, bet tā jau baigi jau īsumā viss šī te komuna ir baigi draudzīgā, ne? Nav problēmas. Jau, jauks pasākums. Jā, jauks pasākums, ne? Izdošanās. Jā, super, paldies. Čau, veci, forši kepons. Davai. Es te esmu caur telefonu un caur televizoru pie suskaibojas. Jā. Jā. Ideāli, paldies tev, ka skaties. Spietos laiku arī video? Jā. Šim video ar nospēdīs? Jā. A tu nospēdīsi šim video laiku, klausies? Ev, Arči! Un īstumā, kas ir arī tāds nācis klāt, mums ir eksotiskais parks šogad. Arču, labi, patīk tev? Kas tavs favorīts ir? Jāris. Aizvedies. Tā, reku, šitā mašīna, kas, kurai es zaudēju drag reisā, šito nefilmē. Mēs šogad esam sadalījuši ar žūrijām. Aivoris, Rolis, Sabīne un Rob Studio cīnās ar šīm mašīnām un mēs ar burnautu iztiem pa burnautu līniju. Un Dainis pa vidu viss šņorē. Kā ir būs žūrijā? Viss kopā sarunājam. Forška mums viedoklis plus mīnus bija vienāds. Viss organizējam, viss ir apmierināts. Kurš ir tavs favorīts vispār? Nezinu, man patīk žūris un man patīk, man nepatīk Mijat, jo viņi
maziņi, bet man patīk viņas krāsa, jo redz tā, tā kā viņa saulē mainās. Tev kāds mēģināja kaut ko sapliķot? Sapliķot? Kā ir žūrijā būt? Smagi, smagi ir būt žūrijā, tāpēc, ka ir ļoti daudz skaistas mašīnas, visi ir pacētušies, un teiši, ka nav viegli, noteikti nav viegli. Kas bija tavu tādu kritēriju tam visam? Pa lielam es skatījos uz tām mašīnām, kur ir vairāk, tā teikt, piestrādāts, kur ir nevis tā kā stok var būt mašīna, bet tur, kur ir vairāk cilvēks domājis par kaut ko, lai atšķirtos. Nu, nu tādā veidā. Kas ir tavs favorīts? Godīgi sakot, vēl es nezinu, mums ir tikai top 10, nevar neko atklāt. Kā būtu žūrijā? Nu, diezgan grūti. Es saprotu, ne, šogad īsumā tā konkurence no pagājušā gada eksotiskajā parkā ir diezgan iespaidīga. Jā, mums īstenībā bija grūti izvēlēties, tāpēc, ka jaunas mašīnas, stands un viss pārējā, tāpēc mēs bišķi salikām pa divu pa divu. Un kas ir varbūt tie tavi kritēriji, tā kā kas varētu būt tavs favorīts no visiem top 10? Nu, es īstenībā skatīsimies tulīt tikai, jo mēs negribam tā tieši vienu izlikt top 10, jo mēs liksim pa divu un tad vot izvēlēsies. Jā. Jo nebūtu tā reāli tagad, vot šitas vai tas, nu. Jā, un kā mēs redzam, mums ir tā divi spicākie projekti, kas šobrīd tajā mūsu komunā notiek. Tad tas ir Skylines, ko Aivis cīnās. Viņam neiet viegli, un to jūs varat noteikti apskatīties viņa YouTube kanālā, jo nu, viņš tur, protams, kā jau Aivis, viss grib uztaisīt perfekti, un tas ir ļoti, ļoti dārgs īstenībā projekts. Šī, nu, priekš Latvijas vispār kosmos. Un tad mums ir Rolls, kas ir ar kalibru. Ja redzam, tad īstenībā jau mašīna jau ir diezgan finiša taisnē, un nekas jau baigi daudz vairāk te nav jādara. Mazliet te bišķiņ jāpiemetina. Nē, saka Rolls, kad īstenībā jau tu esi baigā progresā, te jau vairs daudz nekas nav palicis. Nu, te, nu, tā kā bišķiņ kaut kas. Tur uzliekot bumper arī daudz ko neredz, tā kā... Ā, īstenībā, jā. Tad jau, principā, nu vēl stūri jāieliek. Nu, tas gan jā, un kaut kādu pedāļu jāiemet, bet nu, tas ir mazākais, grūtākais, jo bija krēsli ielikt iekšā, tā kā... Bet ir krēsls, re, kur var arī saziedot, klausies. Ej, mums vesels seivs, pamējāsim pakartīt. O, jā, tur ir čungurs. Un mēs esam noķēruši arī žūrijas daļo dzimu, mums ir pārstāv Sabīna. Čau! Čau! Kā ir vērtēt tačkas, jo šogad šis eksotiskais parks ir diezgan lielāks un kuplāks, un ko tas nozīmē jums izvēlētos šo te top 10? Cīvas cīņas savā starpā nevarējām izlemt tur tā, pat pāris mašīnām, kur kā labāk, bet, bet kopā mēs visu izdarījām. Ir pēc kā tu tā kā vērtēji, nu, uz ko tu skatījies? Zini, vairāk viss kopējais skats, principā, bet tad ir atkarībā arī kā kura nominācija, un tad jau. Ir favorīts kaut kāds tev? E36, kupeja, kabriolets, labi pateikšu. Tas ir pelēkais, viņš pelēkais, ir rīktīga bomba, nu tāda konfekta. Viņš kabriolets, jā? Jā, kabriolets. Tošai? Nu, man liekas, ka tur jums arī iet nost. Un īstenībā baigi interesantā lieta. Mēs izdomājam, zin kā, kad ir tas pusfināls, un no diviem viens tiek uz finālu, un pārējā viņi paliek, nu, bēdīgi, jo tu esi vienu reizi nokūpinājis un visu, un mēs izdomājam, ka ir iespēja atgriezties, un katrs no dalībniekiem var rekur ar būšu kreis, ar džekiem, kas arī vānu uzbūvēja, ar viņiem atbraukt, un rekur ir trase ar jaudīgo to sporta kartingu, ar kuris sačakrēja muguru, ir iespēja uzstādīt laiku, un ātrākais tiek apakaļ finālā. Tā kā, nu, tāds interesants veids, kā atgriezties, zin, tikai realitātes šovos, kad ir viens tā kā kaut kā tiek mistiski apakaļ, un tad rekur ar blūšakiem mēs to darām, un milzīgs paldies blūšakreiz par to, kad viņi atrada laiku arī atbraukt šeit un visu šo tā štēli izdarīja. Nu, fantastiski! Nesav, nu viņš ir rīktīgi jaudīgs. Ei, tu d***š nesaproti vispār, kā braukta viņa. Tas ir dirsā. Es aizmirsu, jā, jo mums jau ir burnotis, tiņa jau reāli nemāk neko citu kā kūpināt. Ivo, ko tu b***š darīsi tagad? Tu esi jau salaucis man žurku, ne jau tu brauks ar mani tagad. Ivo no Robivorks, čau vecīt. Es domāju, zini, kam varētu jādāt Kristapam Porziņam izbraukt šitos? Būt labs, ne? Viņš varētu? Es domāju, ka nē. Bet tu esi diezgan garš, tu jau ielīdi iekšā. Garš nes***.
kaut ko, ja? Jo es jau zinu tevi. Ja es kaut ko sabojēju, tad Ivo ir tā kā kvadrātā. Viņš jau iekāp un kaut kas salūst. Pie mums ir atbraucis arī M2, kurš ir pirmais vispār Latvijā. Un īstenībā, lai arī, kad šī mašīna iznāca ārā, man viņa ļoti nepatīka ceļš kaut kādās tajās zilajās un baltajās krāsās, bet šīs ar to kitu, viss tāds melns, viņš iztās labi. Jaunajiem bēmbiem, kas ir īstenībā baigā lieta, kad viņi dzīvē iztās labāk nekā viģikos vai bildēs. Dzīvē, nu, arču smukstiču, ne? Ej, Šajā pasākumā kārtību uzturēja Dainels ar sailu un riepu policijas tačku un kaudzītai aizrādīja par lisām riepām. Bet ar to viss nebija beidzies. Mums bija arī stila policija, kas nečakarējās un bija gatava dot sods par sliktu sēdinājumu vai sliktu tūningu, nepareizi izpīdījumu no arkām un tā tālāk. Te baigi ātri varēja tikt pie zeltonās sodu lapiņas un viss cieņu čaļiem par izdomu. Cieši fitmens soda nav. Ejam tālāk. Šeit izgāja. Te varētu flanci. To nevar atstāt. Man šķiet, visi kārtībā. Aizmugura. Pasāds kārtībā. Izgāja apskati. Šitai jau brīdinājums varbūt tikai. Vēl pa zemāk varētu. O, cīši. Šitai viss kārtībā. Brīdinājums par to, ka nav strečots liepas un sagāzums. Zemāk vai tāpēc brīdinājums. M2. Kas ir M2? Sēdinājumu kļūda. Šeit ir problēma. 5 eiro sots. Tā jau viss ir labi, tikai sēdināt. Domāju, zemāk. Ar Mustangu brauc, tad var atļauties lielāku sodu. Liksim 50 eiro. Lancis un... Es lielāk izpultēju. Kas tas šitā? Kas tas tāds? Labi. Šoreiz bez soda. Kā dzirdējām komentāru, bro. Sarācis visu, ko jūs gribat izsniegt, izsniegt. Planci sēdinājums nav lukturu. Rozā un zilā krāsā, visi Robert, vai tu nemācies vispār? Šeit ir problēma. Trešās sērijas aplūsi. Rokstās ēdāvus mazdi. Vēl viena forša lieta notika pie mums – muzikālais ansambls E6 pirmo reizi kopā kāpus skatūs un tieši Pūr Baltikas pasākums paliks vēsturē kā viņu pirmā uzstāšanās. Šos džeks rūpīgākie mani kanāla skatītāji atpazīs. Alvis ir džeks, kurš ir gan parādījies manos video, gan bija daļa no Robivorks komandas. Un Toms jeb Spokot ir, manuprāt, viens no labākajiem beatmakeriem Latvijā, kur muzončiku jūs ļoti bieži dzirdat manos video. Noteikti viņa YouTube kanālu atstāšu video aprakstā. Es ļoti cienu šos džeks un ceru viņus vairāk redzēt uz lielās skatūs Latvijā. Ja tu rīko kādu pasākumu, noteikti aiciņu E6 viņu iekurinās Balī. Īsmā baigi fošā lieta ir, ka parasti zin, šajos te visos pasākumos irgo ūdeni pa kosmos, jo ir, zin kā, silts un tad visi uzliek tās nenormālākās cenas priekš ūdens, lai cilvēki nenomirt no slāpēm. Tikai ne pie mums pasākumā, jo pie mums ir šodien BTA mūsu draugi, kas izņemā ir vienīgie, kas saka, apdrošināja mani pret tādiem trākākiem pasākumiem, kur pēdējā laikā notiek ļoti daudz, un man liekas, ka viņi ir baigi iebērzušies ar to. Cilvēki var tikt bezmaksas pie 8,85 ūdentiņu, normāli veldzēt savus slāpes pilnīgi par baltu veli, tā kā arī milzīgs paldies 8,85 ūdenim par to, ka viņi sadarbojās ar BTA un šodien reāli viss, kas grib, regu pienākumu paņem ūdeni. Čaļi, rītīgi fošo darbu jūs darat šodien īstenībā. Rītīgi labi, kā jums iet uzpār? Lieliski. Nu, ūdeni šis ir pēdējais? Jā, sākums bija tāds slikts, bet izplatījās lēnām vārds par labāko apdrošinātāju Latvijā. Bijām karstākais punkts man šeit vienu brīdi šeit. Es zinu, ka jūs gaidat, ka viņi beigsies, lai jums tā kā darbdiena beidzās, ne? Pasistiet, tam sejā. Tā ir, jā. Īstenībā ir mums šodien mūsu draugi Milwaukee. Ko dar tagad, klausies? Nu, izrādes arī tam var Milwaukee izmantot, un viss te reāli čaļiem notiek. Un rekur notiek vēl viena aktivitāte, kas ir
Mūsu riepa policijas tačkai, Sailūn, tiek mainīts riepas uz laiku. Kā visiem iet vispār? Čau, nu plosās normāli, mums ir izteikti līderi, bet nepadodās neviens. Tas pats galvenais. Mašīnēs krūzes nav apbrauc? Vēl nē, dzīvi, vēl dzīvi, līvi dzīvi. Kas ir ātrākais laiks šobrīd? Rekurā, aizmugurē, nu 47 sekundes mums ir. Tas gan ir ātri, tu pats mainīji to 47? Nē. Un jā, Sailūn Rieps ir mūsu lieldraugs, reku Džeki neatteica atbrauc ar milzīgu telti, reku viss notiek, dāvanas tur bērniem un taisa visādas konkurses, tur maina riteņas, viss notiek, tā kā Sailūn Riepām tiešām milzīgs. Paldies par to, kad nu, mēs augam visi kopā un Sailūns tiešām tā kā laikam ar lielākais atbalstītājs šodien mums šeit, jo viņi šo te visu pasākumu paņēma tik nopietni, kā teiksim, varbūt būt kaut kāds pozitīvs vai kaut kas tāds, tā kā respekt viņiem. Rekordāns un kungi ir Timrot motors, kurš tiks tulīdās noliks vidū, un mēs pasīsimies, cik ilgi viņš var izdzīvot. Ceru, ka te viss būs kārtībā. Izdomājām, ka jāpavalkā striķī, vannai un blušo kreisi sporta kārtingam. Jaudzes ir līdzīgas, bet svars lielāks ir vannai. Kam vēl darbiņš stāv priekšā, protams. Kā jums liekas, kas te ir pa čoku? Kas? Brusaks? Pēc Aivorija vairāk izskatās. Pēc Aivorijas reku bakām? Brunājs! Nu ir pienācis tas brīdis, kad sāksies lielais fināls starp top 8 braucējiem. Gaiss ir nokaitēts līdz pēdējam, braucēji grib tikt pie šīm skaistajām trofejām un skatītāji grib redzēt degošs riepas. Un mēs žūrī gribam redzēt labu šovu. Tas ir fināls un visi te ies līdz galam. Un lielie finālisti ir Ārtūrs Šulenkovs ar savu E46, viņš pārstāvēs Sila Krogu. Edgars Dzeguze ar savu Kuku E39 Bembi pārstāvēs Dundagu. Tad mums finālā ir ticis arī Raivs Veikšāns ar savu E46. Noteikti šobrīd visi jēkapilieši tur īkšķis par viņu. Forši redzēt kompānijā arī Mercedes, šeit Benz C180 un te Andris Pleskačs dos virsū. Vēl viens jēkapilietis spīcākais rajona Perekups Konstantīns Krasovskis jeb Kostja dos virsū ar savu E46, kas, protams, trasē nav bijis. Tad visus ķieģeļus pārstāvēs Aleksejs Demčuks, kas ir zināms kā čals, kam limita nav. Un viņš vai nu nodizinās savu tačku šeit, vai tiks pie ļoti daudz punktiem. Tad mums ir vietējais džeks no Priekuls Ingars Kristutis, kas pārstāvēs gan rajonu, gan žūrīšu godu. Mums bija arī stafet, kur ātrākais no izkritušajiem dalībniekiem uzstād labāko blušo kreisi kartingu laiku un tiek atpakaļ finālā. Un tas nav nekas cits kā viens no iespaidīgākajiem auto šeit, Mazda RX-7, kur stūrēs Jānis Ansāns. Šis vairs nav uztīt prieka pēc, te tu līt līs asins un gaiss smaržos pēc bankrota. Džeki plosīsies un trīs no viņiem tiks pie trofejām. Esat gatavi? Piestiprināt video kameras automašīnas korpusam, lai labāk visu rādītu. Ir noznūtas BMW, domā jātaisa mierīgs. Un mārķi ir rūtās skurpojas, kā piemēr vērsti uz kūros automašīnu. Dūma! Īstis jau būt nenormāli saldīgi. Izklūnēšu pūsni pakastīt laikam tevi prātīgi. Tagad mūrīšu visu īstīgi, es vērtīgi. Jūs nezinu, kur zinu, iesāk būtu pārtīgi. Like a baby.
Savas sielas gaita, un tagad nostājies uz ielas taisni, uz ielas taisni, un saproti, ka reprezentē savas sielas gaita. Nostājies uz ielas taisni, uz ielas taisni, un saproti, ka reprezentē savas sielas gaita. Nostājies uz ielas taisni, uz ielas taisni, un saproti, ka reprezentē savas sielas gaita. Esmu tik daudz un kas par ovācijām ir? Ceļu bruģē pretī piedestāla augstākajiem pakāpieniem. Protams, redzēsim, ko citi ir sagatavojuši, bet šis bija jaudīgi. Nu, šova ziņā ļoti jaudīgi. O tas bija kaut kas. Džeki atdēja visu. Dažam labam tas bija ļoti dārgs prieks, tāpēc visiem dalībniekiem grib pateikt milzīgi paldies, ka jūs vispār atradāt laiku atbraukt un uzpliest kārtīgi šovu skatītājiem gan klātienē, gan mums YouTube'ā. Un beigās saliekot punkts, tie bija ļoti blīvi un atšķirās vien par dažiem punktiem. Nebija viegli. Arī žūrijas locekļi Normunds un Jānis, kas iepriekšējos gados paši piedalījās, tagad teica, ka nevarēja iedomāties, cik grūta ir tā tiesāšana. Un tā, dāmas un kungi, top 3. Trešās vietas riepu kūpinātājs šogad mums ir Ingars Kristutis. Noteikti viens no skatītāju favorītiem, vietējais džeks, atdēja visu, gan riepas, gan vīrs būs detaļas. Un to visu paveic ar 620 zirgiem zem haubes. Man palika baila. Džeks gāja tādā širmniekā, kā parasto dar Kristaps Blušs.
Otro vietu iegū Edgars Dzegūs ar savu dūlo kuku bēmbi, kam sem haubis ir V8 motors un tas tik kārtīgi paspīdzināts. Džeks netaupījās un atdēja visu skatītājiem ar visām krāsānajām riepām, svecēm un draugu atbalstu. Veicīt paldies tev! Un Pūru Baltics Burno Challenge šī gada jaudīgākais riep kūpinātājs ir Raivs Veikšāns no Jēkabpils ar savu E46 318 dīzeli. Tas noteikti bija iespaidīgākais priekšnesums šogad gan ar savu salūtu, gan pieliekot savu dvīņu brāli 316 bēmbi klāt. Apsveicam jauno čempionu, viņš to noteikti pelnīs un cer, ka būs baniņš, kas iedvesmojās no šī. Un ja rīkosim nākamgad atkal šo pasākumu, redzēsim gan jauns skatītājs, dranduļets un kūpošs riepas. Evo čempiņi! Čau! Nu, vecīti! Nu, kā jūties? Lipīgs, lapsenes mani mīl, parasti mani dzīvnieki nemīl, lapsenes mani grib apēst visu laiku. Balvu viņas arī grib apēst, tur jau Irsenis bija iemetinājis, jau vienu brīdi domājam, viņš jāatstāja liepa. Bet nu, kā vispār izdomāji šovu un kā tu nonāci līdz uzvarai, kā tev pašam liekas? Vajadzēja pie pirmās tās daļas vairāk piestrādāt, tas bišķi par nenopietnu laikam to paņēmu. Un tur baigi līdzīgi mums ar to otru čomu, tas burnots sanāca. Un skatītājiem patika vairāk, visi aplaudēja, tur tas sagāja. Par tām raķetēm mēs jau sen bijām izdomājuši, ka aizmugurē lik, bet no sākuma doma bija vienkārši, ka divu mašīnām griezīsim. Bet pēc tam vienkārši, kas 20 minūtes pirms jābrauc iekšā, mēs ar Kostiku, kur sākam runāt, davai kaut ko, un tad izdomājam vienkārši viņus sastādīt ar purnu kopā, lai jums akmeņus nemet virsū, tur pie skatuves, lai jūs smuki redzat visu. Un vēl bija it kā vēžu drusku traucēja, tās raķetes aizmugurē bija saliktas tā, lai kad pēdējais šāviens, ka Latvijas karogu izšoja, bet bija kā vēžu viņus, nu to dūmu aizpūtu, prom nevarēja saprast, bet nu. Nu ko, apsveic vēlreiz. Super. Un ja kāds tagad skatās, kas varbūt nākamgad grib piedalīties, kādi tā uzvaras formula varbūt, kā tev liekas? Man liekas, ka vajag baigi daudz kreativitātes, jo šogad jau tā visi bija baigi piestrādājuši. Nu, ka iepriekšējos gadus tur bija kādi, kas nu, rītīgi izcēlās, lai tu izceltu tu uzvaru, tev rītīgi ir kaut ko jāizcerās, tu nevari to pašu, ko jau iepriekšējo gadu darīja, tur arī kā jums nolikumā pamainījās, ka vairs nevar no mašīnas kāpt ārā kā Normunds, ir jāizdomā kaut kas tāds, bet lai tas būtu droši, ka nākamgad arī to vairs nevar darīt, un tad tu točni izcelsies, un es domāju, tad arī sanāk, bet nu, baigo kreativitāti tam visam pasākumam. Gribu pateikt visiem, kas te aizkadrā. Cilvēkiem, kas piedalījās šajā lietā, īpaši jau Zanai, manai draudzenei, kas bija galvenais organizators. Mēs arī šogad mēģinājām vairāk ievērot tādu drošību un ņemt licences un visu kārtot tā, lai maksimāli vēl nu, jums atbraucot būtu gan forši, gan droši. Un tas viss ir tāds čakars un Zana gāja visam tam birokrātijai vēl cauri un tā tālāk, bet beigās viss sanāca un varēja just tādu foršu enerģiju no skatītājiem un jā, saku paldies, es katru tagad nevarēšu uzsaukt, tāpēc, ka es noteikti aizmirsīšu, bet ir tik daudz mums arī brīvprātīgie, vienkārši super džeki, vienkārši palīdzēja iepriekš te visu staipīt un visi dalībnieki, viss eksotiskais parks, paldies arī Grantens džekiem, Aivorijam, Rolīgajam, Dainim. Paldies Robu studio Džekam, Sabīnei, paldies arī visai žūrijai, viss nu vienkārši tik krūti bija, rīktīgi krūti bija un kamēr es te nesāku bimbāt, sveikšu to kameru ārā, bet mans ļoti daudz nozīmē, ka jūs te atbraucāt un bijāt daļa no viss šī te, kas te notika, jo kā jau es iepriekš es teicu, mēs šo te pasākumu netaisam, lai vārītu piķi, tāpēc arī mums šis te ieejas biļeti ir ļoti simboliski, tie 10 eiro, citiem tās ir, nezinu, kafija un croissants un svarīgi ir attīstīt šo te auto kultūru, kur jebkurš var atnākt, uzbraukt, uzkūpināt un naudas jādara uz ielām, mēs to varam darīt šeit un priecēt cilvēkus un tas, kas šodien te notika, viss, kas bija, jūs bijāt liecinie kaut kam ļoti, ļoti īpašam un tas es nezinu, manu vārdu, kad kaut ko tādu vispār var dabūt gatavu. Tas bija krūtākais auto pasākums, kādā es esmu bijis Latvijā. Un to es nesaku, tāpēc, ka es visā tajā piedalos. Ne, nevar būt, bet man ļoti patika. Es vēl ātri gribu piemetināt lielu paldies visiem filmētājiem, jo bez jums tik labs šis video nebūtu sanācis. Un īpaši gribu izcelt Ārti Mihailovu, kurš gāja uz izdzīvošanu, lai tiktu pie šādiem dūliem kadriem. Un beigās viņš izskatījās šādi. Man ir pati labākā komanda. Paldies jums, Džeki!